vainīgs. Nezinu. Kam ir ļauna tiek kā biksēs, vai kā tur bija tādās tāds. Nē. Mums vienkārši parasti tie bija banāns un viss. Viņi tāda vēsa ir, tad vēpājas to putu. Jā, jā! Akal alkohols ir. Tas ir mans viņas, pirmkārt es izdzēru vienu glāzi. Tukši. Jā, tur bija šitik. Tik daudz. Tas viss ierakstā. Nu, pagaidu. Pareizi. Man ir 18. Mēs esam uz Angļotu un Angļotā nevajag pildspavu un padu, jo mēs vienkārši neko nerakstām, nu es neko nerakstu. Što oni visi s telefonu zahodi? Tā pilspavu esi. Saizmēšu paņēt. Ēlam, šeši tur es neredzu vispār. Braucam uz treniņu. Tiesi nesildīties un tad jau būs arī tērērs un sāksim treniņu. Šodien mums plānā ir tā kā spēks. Mēs iesim uz turieni. Visādus pietupienus taisīsim, lai stiprinātu mūsu muskuļus. Un tad mēs dosimies uz šo skaisto regbija laukumu. Pašlaik aplaista un skriesim viņam apkārt. Kad esmu savā uz klaviatūru un mētājus? Nu tā kūpes gala. Kūpes no vecā klaviatūra. Tagad es uzkapāju savu mīļāko spēli, ko es parasti spēlē pēc treņiem, lai relaksētos un aizmirst par pārējo. Un tas ļoti palīdz, ļoti palīdz.